Atradu plēvi. Uzrakstīts, nekas virsū nav. Nesaprotu, priekš kā tā plēva domāt. Jāpamēģina, jāuzmīmē, jāpaskatās. Varbūt būs labāk saprotams. Tā. Jā, skaidrs. Vai šitā, kur nevar redzēt cauri? Tā kā varu nevar. Te bišķi to var redzēt, pamēģināt. Jā, tādu nevar. Klāt pieiet, tad mazliet redzēt. Nu, tikai tādu miglainu. Bet redzēt cauri nevar, bet ja pieliek klāt, kaut ko miglainu mazliet var pamanīt. Skaidrs. Tad tas ir plēve stikliem, lai neredzētu cauri. Bet gaisma ietu, ja? Gaisma ietu.